Šogad Rīgas Tehniskās Universitātes arhitektūras fakultāti absolvējuši 30 studenti, katrs ar lieliem mērķiem un labākas nākotnes arhitektūras vīzijām. Tās visas aplūkojamas izstādē ar nosaukumu Vienkops – fakultātes pirmā stāva vestibilā. Ja mēs neskaitām to, ar ko varbūt arhitekts visbiežāk asociējas ēku arhitektūru, tad nu, mēs varētu tos visus diplomprojektus dalīt vairākās tādās kategorijās. Viena no kurām būtu teritoriju attīstības vīzijas, otra mums būtu ēku arhitektūra. Treškārt arī attīstības stratēģijas vēsturiskā mantojuma saglabāšanai un turpmākajai attīstībai. Ja mēs runājam piemēram par padomju laika mantojumu un to, ko ar to iesākt. Piemēram, viens no tādiem piemēram ir sabiedriskā centra attīstība Purciemā Rīgā. Tad mums bija arī Rīgas Hess ciemats Salaspilī un arī Rudolfa Lejas izstrādātais projekts risinājumiem Grīvas masīvam. Iepriekšējos gados pandēmijas ietekmē jauno arhitektu skaits bija krietni samazinājies, bet tagad studentu, kas vēlas kļūt par arhitektiem, atkal ir vairāk. Es izvēlējos risināt eksporta ostas dienvidu daļu, kurā Rīgas doma šobrīd plāno attīstīt infrastruktūru pasažieru terminālim. Tas nu pat kā ir nodots publiskajai apspriešanai. Bet es vēlējos piedāvāt savu vīziju. Kā atjaunot saiknes starp ostu un pilsētu, tās ūdensmalām un industriālo mantojumu. Apvienojot ostas funkcijas ar laikmetīgās mākslas centru. Laikmetīgās mākslas muzejs man kā jaunās paaudzes arhitektei šobrīd ir ļoti aktuāls jautājums. Radās ideja par sporta parkiem pie Skonto stadiona Hanzas un Emīla Melgaļa ielā. Pamatā ir fiziskā kultūra un cilvēka pilnvērtīga garīgā veselība. Un šis ir publisks parks visiem Rīgas iedzīvotājiem. Un šis parks būtu domājams gan ziemā, gan vasarās, izmantojot skriešanas ceļu vasarā, gan arī ziemā to var izmantot kā slēpošanas trasi. Tur var būt dažādi sporta veidi. Viens no maniem konceptiem ir trenažieru rīki, kurus arī var kustināt un ģenerēt arī elektrību. Bet ko arhitekti uzskata par galveno virsuzdevumu arhitektūras attīstībā? Radīt sakārtotu un ērtu dzīvesvidi, domājot gan par pasūtītāju, gan par visas sabiedrības vajadzībām. Faktiski izlīdzsvarot visu iesaistīto pušu intereses. Arhitektūra ir saiknes starp mākslu un racionālo domāšanu priekš manīm. Un mani interesē veidi, kā es ar savu ieguldījumu varētu veicināt ilgspējīgāku, skaistāku, iekļaujošāku pilsētvidi. Izdot arī Rīgas Tehniskās Universitātes arhitektūras fakultātes diplomprojektu gada grāmata. Bet izstāde Ķīpsalā būs aplūkojama mēnesi, 24 stundas un 7 dienas nedēļā. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.